Tā kā Kasiopejas enerģijas šodien ir vadošās un ļoti, ļoti intensīvas, tad Kasiopejas gaismas būtnes, vienotais apziņas gaismas lauks, nāk ar savu personīgo vēstījumu, pieskārienu. Šobrīd nāks vienotais Kasiopejas un Armageriešu apziņas gaismas lauks, sakarā to, ka caur Armageriešu energo laukiem mums ir daudz vieglāk nodot savu vēstījumu, savu energo gaismas pieskārienu jums un planētai caur šo kanālu. Pateicībā. Kasiopejas enerģijas savieno tās gaismas un mīlestības pilnās apziņas, kuras savā attīstībā ir sasniegušas to līmeni, kad ir gatavas un vēlas iet apzinātu kalpošanas un gaismas dāvāšanas un starošanas ceļu. Kasiopejas gaismas starojums, viņš aizskar tos katras dvēseles dziļumus un dzīles, kuros ir jūsu katra uzkrātais lielais gaismas potenciāls, un kurš nevienmēr dotajā brīdī ir aktivizējies un parādījies uz āru, bet kurš ir gatavs katram savā noteiktajā laikā tikt aktivizēts un vērts vaļā. Runājot par mijiedarbību un sadarbību ar Kasiopeju, ir runa par mijiedarbību un sadarbību uz jūsu katra patiesajiem gaismas dziļumiem, uz jūsu gaismas dzīlēm, uz to dzīvi sakustināšanu. Kas nāk no laiku laikiem, no mūžībām, no jūsu katra dvēseles bezgalīgi tālā un senā ceļa caur visumu laikam un telpai. Kasiopejas gaismas mīlestības plūsma ir vērsta arī uz jūsu katra iekšējā dievišķā vieduma aktivizēšanu. Jo tieši viedums tās ir jūsu katra zināšanas gaismas pērles. Pērles, tas ir pats tas tā kā izvilkums, esence no visa jūsu caurdzīvotā, piedzīvotā, pārdomātā, saprastā. Un tieši šīs gaismas pērles katrā ir tik bezgali īpašas. Katram ir bijusi iespēja izdarīt savus secinājumus no sava piedzīvotā, sajustā, redzētā, cauri ļoti ilgam laika periodam, cauri mūžībai ejot. Un ja tu spēj sajust šo Kasiopejas gaismas stara pieskārienu savai visdziļākai esībai, savai dievišķajai gaismas pērlei, tad tu zini, ka tu esi gatavs, lai šīs tavas kosmiskās zināšanas tiktu aktivizētas un sāktu un tiktu sākt iznestas uz ārpusi. Lai tu vari tās pielietot savā dzīvē jau tagad un šodien. Lai tu vari sākt ar kosmisku viedumu skatīties uz notikumiem, lietām, vietām, cilvēkiem. Lai tu vari caur kosmisku viedumu sākt attiekties pret notiekošo, pret lietām, vietām un cilvēkiem. Lai tieši caur kosmisko savu viedumu tu varētu starot gaismu, mīlestību, zināšanas, atbalstu un palīdzību. Lai caur tieši savu uzkrāto kosmisko viedumu tu vari dāvāt šai vietai, šai planētai visu to labāko,
kas tevī jau ir. Kasiopejas gaismas aktivācija dod iespēju vērt jūsu apziņas dzīles un dziļumus. Vērt tai plašai kosmiskai esībai un eksistencei, par kādu jūs līdz šim nenojautāt un nezinājāt. Vērt iespēju tādai dievišķai gaismošanai un starošanai, kura pārspēj jūsu katra iztēli, iedomas un sapratni. Tu, kas esi dievišķa gaismas būtne, tu, kas esi atnākusi starot savu gaismu šeit, šajā laikā un telpā, tu vari pieskarties savai visdziļākai, kosmiskai gaismas esībai, savai īpašajai gaismas pērlei un pacelt to no saviem dziļumiem uz savu sirdi, uz savu sirds gaismas telpu un lūgt šo gaismas pērli aktivizēt, sasildīt kasiopejas gaismas plūsmās un aktivizēt tās mirdzumu un starošanu. Jūs esiet dievišķie pērļu nesēji šeit uz planētas Zemi un tikai iedomājies, ik viens, kurš nāk pretī, kuru tu zini, kuru tu nezini, arī viņš satur savu gaismas pērli. Un kad šīs visas pērles pamazām sāk aizvien spožāk mirdzēt katra savā zinībā, savā viedumā, kas rada neizstāstām, neaprakstām, milzīgu mirdzošu gaismas lauku. Un nevis vienkārši gaismas lauku, bet patiesas dievišķas zināšanas pilnu gaismas lauku, patiesu, kosmisku, viedumu saturošu gaismas lauku. Viedumu, kuru nevar apmuļķot, kuru nevar ietekmēt, kuram nevar iestāstīt to, kā nav un to, kas uz viņu neattiecās. Viedumu, kurš nav izkustināms, kurš nav ietekmējams, maināms vai labojams. Viedumu, kurš jau ir uzkrāts, kas jau ir jūsu, iegūts un mūžīgs. Un kad ar šo savu spēcīgo, stabilo kosmisko gaismas apziņu, ar šo savu spēcīgo kosmisko gaismas mugurkaulu jūs sperat savus soļus jūs katrā dienā, mēģiniet sajust, kas tas ir par spēku, kas tā ir par stabilitāti, kas tā ir par jaudu, ar kuru jūs varat dalīties ar ikvienu pretīm nākošo, ar ikvienu sastapto un ar ikvienu, kam tas ir vajadzīgs. Tāpēc, mīļie pērļu zvejnieki, mīļie pērļu īpašnieki, mīļie pērļu nesātāji, dodiet iespēju savām pērlēm atvērties gaismā, neturiet tās tumsā un dziļumā, celiet tās ārā, aktivizējiet šo gaismas starojumu no sirds dziļumiem un dzīlēm, aktivizējiet savu uzkrāto kosmisko viedumu, tagad to var, tagad ir laiks. Tagad ir visas iespējas to paveikt un izdarīt. Un mēs esam gatavi jums palīdzēt to paveikt ik brīdi, kad jūs to aicinat un lūdzat. Mēs esam kā jūsu pērļu sargi. Mēs esam kā jūsu gaismas starošanas iedvesmotāji. Esam starp jums daudziem ir mūsu draugi. Daudziem esam pavadoņi. Ir arī skolotāji no mūsu vidus un kuratori, kas daudziem no jums ir ļoti, ļoti tuvi. Ļaujiet sev šo mūsu gaismu saņemt kā tādu gaismas stāvu, kā plūsmu, kā būtne, kas savienojas ar jums
aktivizējot jūsu laukos patiesas, siltas, mīlestības pilnas, dziļu viedumu verošas gaismas enerģijas. Viedums un zināšana tas ir spēks. Viedums un zināšana tā ir gaisma. Viedums un zināšana tā ir jūsu katra spēja būt tieši savā vietā. Savā laikā, savā telpā. Darīt tieši to, ko jūsu dvēsele māk vislabāk, spēj visjaudīgāk. Būt tur, kur varat mirdzēt visspožāk. Un patiesi realizēties pilnā apmērā. Esiet tie, kas jūs esat. Esiet šajā gaismas mīlestības plūsmā. Un turpiniet būt pērļu zvejnieki vēl aizvien. Jo arī šajā laikā un telpā uz šīs planētas notiek kārtējā jūsu zinību, jūsu pieredzes savākšana. Un arī no tās dzims jaunā gaismas pērle. Un arī tā būs atkal un atkal un aizvien noderīga citās vietās, laikos un telpās, kur jūs varēsiet dalīties ar šo milzīgo pieredzi, kurai būsiet izgājuši cauri, un cauri kuru būsiet sevi atvērši jaunu, atkal īpašu gudrības un gaismas pērli. Es zinu. Es esmu. Pateicībā, mīlestībā. Ļoti interesantas plūsmas ir Kasiopejai. Tādas tā kā tādam labam, kārtīgam guru. Tādas, kas ļauj būt pilnīgā mierā, tāpēc, ka ir zināšanas. Visu nemieru, trauksmi un trakumu izraisa prāts, kurš neko par to nezin, viņam ir zinām tikai šī dzīve. Līdz ar to viņš satraucas par visu apkārt notiekošo. Bet tad, kad ir atvērta šī kosmiskā zināšana, tu sāc sajust, ka tu ļoti daudz ko zini, jau jūti, saproti, cik tu daudz esi pieredzējis. Un kad tu sāc redzēt cauri visam tam, kas notiek, kur ir gaisma, kur viņas nav, tie aizvien vairāk ienāk šis patiesais dievišķais miers. Un viņš vienlaikus arī verās no tavas pieredzes, no taviem gaismotiem uzkrājumiem, kā tāda gaismas pērle sāk mirdzēt savā perlamutrā. Un tas dod tādu skaistu esību, spējā visu izbaudīt un pieņemt, tāpēc, ka tu redzi un zini visa patieso būtību. Un tevi ir skaidra zināšana, un nekādas dumības un muļķības nespēj tevi neapmānīt, neizsist no sava centra, nekāda citādi ietekmēt, jo tu vienkārši zini dievišķo patiesību. Viņa ir katrā tavā šūnā, tu to visu esi caurstrāvojis, caurpiedzīvojis, un tas viss ir tevi integrējies, nosēdies, asimilējies, tas vienkārši tevī ir. Un tu vienkārši esi. Tādas ir Kasiopejas plūsmas šajā dienā, kuras tiek sūtītas. Būt kā tādam viedam gaismas skolotājam, kā tādam guru, kurš spēj smaidīt, dalīties ar zināšanām, starot gaismu, būt pilnīgā
neizkustināmā mierā un paļāvībā skaidrā redzējumā par notiekošo, paļāvībā uz radītāju lielo gaismas plānu. Tā tas patiesi ir. Kas jau pieši lūdzu vēl piebilst, kad viņi nes arī dziļas zemapziņu transformējošas plūsmas, lai palīdzētu atbrīvot mūsu katra zemapziņā to, kas traucē šo visu pieņemt, sajust un atvērt un noticēt. Dosim katram tik, cik jūs būsiet gatavi ņemt pretī. Brīnišķīgi. Nu, tad ņemam pretī. Ceļam ārā savas pērles. Būs brīnumainas, gaismotas, pērļu pļavas. Virs galvas mums būs zvaigžņu pļavas, un paši mēs būsim kā pērļu pļavas. Pateicībā, mīlestībā.